Labrīt! Sveiki. Jā, medijos parādās ziņas, ka, protams, tas ir bijis ilgs process, bet kāds ir jūsu skaidrojums tam, ka šī ieslodzīto apmaiņa notika tieši vakar? Nu, šis process jau brieda gadiem ilgi, un Krievija parasti nepamet likteņu varā īpaši svarīgus cilvēkus, Slepkavas, Spiegus un līdzīgus darboņus. Pirms diviem gadiem tika iegūts Viktors Buts, slavenais nāves tirgonis, kurš tirgo ieroči pa visu pasauli, un tika iemainīts pret amerikāņu basketbola zvaigzni Brittany Griner. Un toreiz jau bija runas, ka varētu arī apmainīt Paul Vilen, kurš jau 6 gadus atradās Krievijas cietumos, vai ne? Acīm redzot, Krievijai vajadzēja vairāk laika, lai vēl vairāk cilvēkus apcietinātu. Tas ciniski diezgan rietumnieks. Tagad tika panākt vienošanās. Acīm redzot, tika atrasts īstais līdzsvars, ka abas puses rietumu plašākā izpratnē un Krievija bija apmierināta ar darījumu. Kā jūs teiktu, kādas sekas būs tam, ka Putins visticamāk tiešām šo ziņu Krievijā pasniegs kā tādu signālu, ka Krievija savējos nelaimē nepamet? Jā. Kādus riskus tas... Es domāju, ka nevajag arī pārlieku pārvērtēt. Krievija visu laiku tādas signālas ir sūtījis. Tāpat Skripaļa indēšana, Sergejs Skripaļs Salisburijā, Lielbritānijā 18. Gadā, mēģināja Krievijas aģenti noindēt viņu un viņu meitu. Un viņš bija tas, kurš tika 2010. Gadā arī iemainīts, tātad no Krievijas aizsūtīts uz rietumiem. Un tas arī bija signāls, ka nodevēji vienmēr tiks atrasti un sodīti. Un arī šeit ir līdzīgi signāli, tagad tas nav nekas jauns. Krievija atkal apstiprina. Jā, ka tā nepamet novārtā savus Slepkavas un Spiegas. Kā jūs vērtējat kopumā? Vai šo apmaiņu var saukt par līdzvērtīgu? Domāju, kopumā jā. Šoreiz pat netipiski, jo vairāk uz rietumiem tika nosūtīti cilvēki nekā uz Krieviju. Tas savā ziņā netipiski, jo parasti nedemokrātisks valsts ir tās, kuras vairāk iegūst. Jo no demokrātiskām valstīm ir grūtāk gan karot, gan arī šādās apmaiņās piedalīties. Jo Krievijā vienkārši paņem cilvēku apcietina, atrod kaut ko ar baltiem diegiem sašuj, ātri prāvu uztājas piešpieši tur 9 vai 16 gadus cietumā, kā kuram, bet rietumos liec tā vienkārši nenotiek. Tāpēc ņemot vērā, ka vairāk uz rietumiem nonāk cilvēki nekā uz Krievijas, teikt, ka ir tīri labs darījums. Jā, mēs tiešām skatāmies, tas skaitliskais sadalījums nav vienāds, bet tas lielākais iegūms, ko atzīst Krievijas pusē, varētu būt šis Krievijas spēc dienesta aģenta Vadima Krasikova atbrīvošana. Kā uz to raudzīties? Kāpēc viņš tik svarīgs Krievijai bija? Viņš bija augsta amatpersona federālajā drošības dienestā pulkveža ranga cilvēks, noslepkavoja komandieri Gruzijas izcelsmes Berlīnas parkā, acīm redzot Krievijai, Kremlim, tas bija uzskatāms par varoņdarbu. Droši vien viņš ir vēl kādus varoņdarbus Kremļa izplatnē veicis. Tāpēc tas bija tāds augsta ranga cilvēks, ko Krievija ļoti vēlējās atpakaļ. Protams, šis notiek laikā, kad attiecības starp Krieviju un Rietuviem ir ļoti saspīlētas. Es dzirdēju, daudz eksperti arī saka, nepārvērtēt šī notikuma nozīmīgumu un nedomāt, ka tas tagad tās attiecības uzlabos. Kā jūs teiktu, vai tam būs kaut kādas ilgtermiņa vai lielākas sekas uz attiecībām kopumā? Domāju, pilnīgi nekādas, jo cietumnieku apmaiņas notiek regulāri, kargūstekņu apmaiņas notiek. Redzam, Ukraina, Krievija regulāri apmainās ar kargūstekņiem. Arī līdzīgi iepriekš Irāna, kas arī apcietinājis rietumniekus, izdod pret naudu vai citādā veidā atpakaļ uz rietumiem. Iepriekš tāds apmaiņas ir bijuši. Mans minētāja Brittany Griner pret Viktoru Butu 2 gadu atpakaļ, 2010. Gads slavenie Krievijas nelegāļi 10 gabalu no Amerikas tika izdoti Krievijai, un toreiz Skripaļs tika aizsūtīts uz rietumiem. Tā, tādas lietas ir bijušas pat vissliktāko attiecību posmos starp valstīm, jo kaut kādi kanāli vienmēr paliek atvērti starp pat karojušām valstīm. Baltais nams arī norādījis, ka ASV strādāja pie vienošanās, kas būtu ļāvusi teorētiski atbrīvot arī Krievijas opozīcijas līderi Aleksēju Navaļnī. Kā mēs zinām, tas nenotika. Šogad februārī viņš nomira Krievijas apcietinājumā. Varam izdarīt kaut kādus secinājumus par to, kāpēc tas nenotika, ko nepaspēja, par ko nevienojās? Es domāju, ka tas Krievija nekad negatavojās Navaļnī patiesībā izdot. Skaidrs, ka tagad informācija, kas nāk publiski, ka bija tādas sarunas, ka Navaļnī varētu izdot, bet domāju, viņš bija pārāk liels cilvēks, pārāk daudz slikta Kremlim izdarījis, lai tik vienkārši atbrīvotu viņu. Jo tagad arī kara murdze tiek atbrīvots, bet viņš ir daudz mazāk kalibra cilvēks. Navaļnijas, domāju, bija pārāk bīstams, lai viņu kā mocekli jau no cietuma atdot uz rietumiem. Tā kā tas būtu draudz pastāvošajam Krievijas režīmam. Kur tā bīstamība šobrīd Krievijas pastāvošajā režīmā ar to, ka viņi vēlasies sagrauties vien vairāk ķilniekus?
Nu, tāda lieta ir. Tas vienmēr ir risks. Līdzīgi, ka nu, ir tas teiciens, ka nevest sarunas ar teroristiem, nu, šeit arī nu, ir risks, jo nu, Krievija apcietināja nu, bez jebkāda pamata vai ar kaut kādām nu, ļoti apšaubāmām apsūdzībām cilvēkus, nu, acīm redzot ar mērķi, lai viņus varētu iemainīt. Un līdzīgi arī cits valsts dar. Ķīna, tāpat, kur Ķīnai bija nu, salīdzinoši nesen skandāls ar Kanādu, nu, ka Ķīna vienkārši apcietina Kanādas pilsētā, lai varētu tos kādā brīdī apmainīt vai nu, kādu cits iegūmus dabūt. Kā jūs teiktu, nu, kāda būs tagad dzīve tiem uz rietumiem atpakaļ atbraukušiem cilvēkiem? Vai viņi varēs, nezinu, turpināt dzīvot normālu dzīvi, vai viņi varēs nebaidīties, ka viņus tāpat meklēs un atradīs? Vai viņi varēs turpināt darīt savu darbu, piemēram, visi tie žurnālisti? Es domāju, nu kā nu kurš, jo nu Kara Murza viņu jau mēģina indēt arī līdzīgi kā Navaļnī, tā kā nu es neizslēdzu, ka viņam vajadzēs īpašu apsardzību, jo nu atkal tas Skripaļa gadījums, vai ne, ka viņš tika izdots uz rietumiem un Krievijas aģenti viņu atrada un mēģināja noindēt ar ķīmisko ieroci Novičok, tāpēc es domāju, būs, nu, žurnālisti, kas mierīgi varēs strādāt, bet tie, kurus Krievi uzskatīs, ka viņi patiesi ir kaut ko nodarījuši ļaunu Krievijai, es domāju, ka viņus meklēs. Vai notikusi ieslaudzīto apmaiņu var atstāt kādu tieši ieteikumi uz Krievijas īstenoto karu Ukrainā? Domāju, ka pilnīgi nekādu. Domāju, ka šeit nav tieši saiknes ar karu Ukrainā. Bet vai šis gadījums var dot kaut kādu priekšstatu par to, kā Krievija varētu izstrādēties tādās tajās minētajās Ukrainas miera sarunās, kur tad, kas, ja tādas notiek ar Krievijas līdzdalību arī? Es domāju arī, ka nē. Es domāju, šis vairāk tāds nu, tiešām taktiska līmeņa jautājums bija, kur nu, tādas apmaiņas notiek ik pa laikam, ik pa pāris gadiem. Un es domāju, ka šeit mēs neko nevaram spriest par Krievijas potenciālo pielaidību sarunās par potenciālu mieru. Kādu ietekmi šis varētu atstāt uz ASV iekšpolitiku, nezinu, piemēram, uz demokrātu popularitāti, jo, protams, nu, medijos parādās dažādas ziņas par to, kā viena vai otra puse to varētu izmantot, kā jūs sardzat. Ja, nu, abas puses jau to izmanto, vai ne? Kamala Harris kopā ar Bidenu, nu, kā mēs tagad runājam, sagaida šo te apmaiņu, amerikāņus ierodoties, ka skaidrs, ka tas arī tiek, nu, Harris popularitāte izmantots, lai viņu parādītu tautai, ka arī viņa daudz dar starptautiskās attiecībās, tā kā, nu, Bidenam viennozīmīgi tas ir pluss, bet Trumps jau ir meties virsū kritizējis šo darījumu. Ka tas ir slikts darījums. Viņa viceprezidents potenciālais Svens arī ir nu, pateicis, ka tas notiek tikai tāpēc, ka Trumps drīz būs atpakaļ. Jo redz, nu, tas parādot, ka Trumps tiek cienīts, nu, ka tagad viss baidoties. Tā kā, nu, abas puses izmantos, domāju, gan demokrāti, gan republikāņi savā labā, un es domāju, tāda milzīga ietekme nebūs, jo pamatā ir višķirs iekšpolitiskie jautājumi par to, kādu kursu tālāk Amerikai uzņemt. Jā, Trumps arī saka, ka nu, viņš būtu izdarījis ātrāk nekā Baidens. Jā. Jā, nu jā, protams, viņš parasti saka, ka viņam labāk būtu izdevies. Nu, to mēs nezinām. Vēl es dzirdēju vakar ASV amatpersonas teica, nu, ka mēs jau ilgi saviem iedzīvotājiem sakām, nu, nebrauciet uz Krieviju, jā, jo šādi var beigties jebkuram. Kā jūs teiktu, jā, vai sabiedrībai tas būs varbūt kaut kāds jauns signāls, un vai tiešām jebkuram šādi var beigties, nezinu, kaut kāds brauciens uz kāzām, jā, pie daktera, pie ģimenes? Nu, diemžēl, jā. Un šeit jārunā ne tikai pa amerikāņiem, bet arī pa Latvijas iedzīvotājiem. Nu, tikko ziņas bija, ka Baltkrievijā Latvijas jaunieši aizturēti. Nu, tāpēc ik vienam jābūt piesardzīgam. Un ne jau tikai nu, tur augsts līmeņa žurnālisti Krievijā tika aizturēti. Tur arī Vācijas pilsoņi ar nu, kaut kādām nesaprotamām apsūdzībām bija apcietinājumā. Tāpēc ir ļoti jāpiesargās un ir bijusi pieredze mums kaimiņiem. Igauņi, kas ir nu, slavenākie Baltijā spiegu ķeršana. 15. Gadā Estons Kohvers tika apmainīts par Krievijas spiegu stiltu. Starp Krieviju un Igauniju. Ja, un nu, Kohvers tika nolaupīts uz robežas starp Igauniju un Krieviju. Tas, protams, citādāks gadījums, bet nu, nevar izslēgt, ka kādā brīdī, ka Krievijai vajag kādu apmaiņu no rietumiem, arī nu, kāds Latvijas iedzīvotājs tiek aizturēts, nu, izvirz apsūdzību ātri spiegošanā kādā citā milz noziegumā un piespiež ilgu cietumsodu. Paldies, ka plašāk vērtējāt to dažādos aspektus un tos virzienus, kā tad vērtēt vispār šo ieslodzīto apmaiņu, kas notika vakar, un paldies šorīt par sarunu. Paldies jums.